Jūrmalā ir pilsēta, kuras mēriem nav tā labākā reputācija. Šundei Rīgas apgabaltiesa atzina par vainīgu ļaunprātīgā dienesta stāvokļa izmantošanā bijušo Jūrmalas mēru Girtu Trenci. Jūrmalas pašreizējais mērs Raimonds Munkevits gan bijis gudrāks un uzmanīgāks nekā Trencis. Tomēr jau trešo gadu pēc kārtas Munkevits spiež Dzintaru koncertzāles vadību parakstīt līgumu ar firmu, kas netieši saistīta ar pašreizējā mēra atbalstītājiem. Šo trešdienu, kad uz Dzintariem bija aizbraukusi mūsu filmēšanas grupa, tas viņam tomēr vēl neizdevās. Jūrmalā ir dažas firmas, kurām iegūt Jūrmalas domas vai te piederošu uzņēmumu pasūtījumu ir vieglāk nekā citām. Starp tādām ir arī pirms 2,5 gadiem dibinātā firma Priority, kas darbojas restorānu biznesā. Šī firma, kā vienīgais pretendents, uzvarējusi par tiesībām apsaimniekot Dzintaru koncertzāles kafēnīcas, ieskaitot ienesīgo VIP kafēnīcu, kurā jaunā Viļņa un Jūrmalas humoršova laikā cenas ir visai astronomiskas. Šī ir Dzintaru koncertzāles tā saucamā VIP kafēnīca. Bet šīs te VIP kafēnīcas koncertzālē ir vēl 5 kafēnīcas, kas tad arī ir galvenais strīdus iemesls. Proti jautājums ir par to, kas tad šīs kafēnīcas apsaimniekos un cik lielu nomas maksu Dzintaru koncertzāles saņems. Priority sola Dzintaru koncertzālē par kafēnīcu nomu maksāt 27,5 tūkstošus gadā. Otrs pretendents, kurš konkursam gal galā nekvalificējās dažu trūkstošu dokumentu dēļ, solīja par 12 tūkstošiem vairāk – 39 tūkstošus. Un tas koncertzālē būtu bijis izdevīgāks piedāvājums. Tomēr iepirkuma uzraudzības birojas caurkritušā pretendenta sūdzību nav atzinis par pamatotu un Jūrmalas domēji atļāvis slēgt līgumu ar Priority, kas solīja samaksāt sliktāku cenu. Bija izsludināts konkurss tieši tādēļ, kad likums tā nosaka un iepirkuma uzraudzības birojas neatklāja nevienu pārkāpumu un sūdzību. Tomēr līgums starp Dzintaru koncertzāli un Priority vēl arvien nav parakstīts, lai gan firma par šo kavēšanos jau iesniegusi prasību tiesā. Viena no koncertzāles trim valdes locekļiem un Jūrmalas domas deputāte Marija Varobjova uzskata, ka viss tomēr nav noticis godīgi. Viņa atklājusi, ka konkursa nolikums esot speciāli labots tā, lai uzvarētu Priority. Dzintaru koncertzāles valdes sēdzes protokolā esot bijusi prasība kafēnīcu apsaimniekotājam pēc 3 gadu pieredzes, bet Jūrmalas domas iepirkuma birojas to no konkursa nosacījumiem patvaļīgi izņēmis ārā. Priority dibināta pirms 2,5 gadiem un tad nevarētu konkursā piedalīties. Šobrīd Varobjova ir nostādīta izvēles priekšā. Vai nu jāparaksta līgums, vai pirmdien viņu atlaidīs no darba. Jūs viņu parakstīsiet? Es to neparakstīšu. Es nekad neparakstīšu nekādu līgumu, kurš smaržo ar korupciju. Vai taisnība, ka jums ir piedraudzēts ar atlaišanu no amata, ja jūs neprakstīsiet šo līgumu? Jā, man ir taisnība, tas ir taisnība. Kas stāv vai šādām runām Munkevits? Es uzskatu, ka tas ir Munkevits. Tāda pati situācija bija arī pagājušajā gadā. Toreiz Jūrmalas mērs Raimonds Munkevits no darba atlaida ilgadējo Dzintaru koncertzāles vadītāju Andriju Kondraķuku, kurš arī negribēja parakstīt līgumu ar šo pašu Priority. Toties tikko dibinātā firma Priority tika pie līguma ar koncertzāli pirms 2 gadiem, 2008. Gadā, jo konkursa rezultāti tad tika anulēti un 2 galvenie pretendenti pēkšņi no sava piedāvājuma atteicās. Tad, kad šis konkurss beidzās, tad Munkevits kungs arī bieži vien piedalījās valdes sēdēs. Tur arī viņš savus domas izteica, ka tomēr jāslēdza Priority. Munkevits parasti piedalās valdes sēdēs? Tā parasti nē. Bet tikai tad, kad ir runa par līgumu ar Priority? Šai gadījumā jā, citreiz neatceros, ka viņš būtu piedalījies valdes sēdēs. Tad 2009. Gadā ar Priority netika noslēgts nekāds līgums? Tāpēc jau es vairāk nestrādāju tur. Ilgadīgo Dzintaru koncertzāles vadītāju Munkevits no darba atlaida par līgumu ar Priority neslēgšanu. Tagad tas pats draud arī Varobjovai. Uz sanāksmi Dzintaru koncertzālē, kurā jālemj par līgumu ar Priority šo trešdien, Munkevits ierodas pats personīgi. Iemesls, kāpēc Munkevits tik ļoti rūpējis par nelielu pirms 2,5 gadiem dibinātu firmu Priority, nav uzreiz tik vienkārši ieraugāms, jo schēma ir diezgan komplicēta. Firmas Priority valdes locekli ir Ginta Kelle, kas bijusi arī Munkevica partijas Jūrmala mūsu mājas ziedotāja. Kelle ir arī īpašniece firmai Aurum Media, kas pirms pašvaldību vēlēšanām izdeva Munkevicu slavinošu laikraksta Jūrmalas ziņas dubultnieci. Tomēr jūrmalnieki uzskata, ka īstais cilvēks ar šiem darījumiem esot Georgs Fedusējevs.
Viņš ir Munkevica partijas biedrs un arī Munkevica bijušais padomnieks juridiskajos jautājumos. Jūrmalas avīze savulaik rakstījusi, ka pret Fedosejevu ierosināta pat krimināla lieta par atkārtotu dokumentu vai parakstu viltošanu. Vai jūs nemulsina tas, ka priority ir saistība arī ar jums un jūsu ziedotājiem? Kāpēc jūs domājat, ka man tas būtu jāmulsina? Es ļoti daudz jūrmalnieks pazīst, bet kādā ziņā es domāju, ka saistība? Nu, var izskatīties arī pēc korupcijas. Nu, to jūs teicāt, nes. Jūs pašam tā nešķiet? Nu, redziet, sagat, nu, ir taču tiešām procedūra. Nu, katram taču ir iespēja piedalīties konkursā, atklāts konkursu. Visiem vienādas iespējas. Bet šajā atbildē Jūrmalas mērs nav īsti paties. Visiem nebija vienādas iespējas. Priority trūkstošos dokumentus pieprasīja papildus, bet otrai dalību firmai trūkstošos dokumentus izmantoja kā iegānstu, lai izmestu no konkursa. Munkevica vēlme panākt pēc iespējas ātrāku līgumu parakstīšanu ar Priority gan ir saprotama, jo viņa paša krēsls šobrīd ir stipri saļodzījies. De facto, pēc neoficiālas informācijas zināms, ka jau nākamnedēļ Jūrmalas doma mēģinās tik no Munkevica kā pilsētas mēra vaļā. Visticamāk nelīdzēs arī Munkevica nesenā pievienošanās Tautas partijas un Latvijas pirmās partijas Latvijas ceļa fanu klubam kustībai par labu Latviju. Par jauno Jūrmalas mēru varētu kļūt pašreizējais domas priekšsēdētāja vietnieks Romalds Ražoks no Pilsoniskās savienības.